Kariņa, otrā valdība, kas nostrādāja 246 dienas, ir demisionējusi. Premjers Krišjānis Kariņš šodien oficiāli informēja valsts prezidentu par valdības atkāpšanos un iesniedza demisijas rakstu. Sarunas ar partijām par jaunās koalīcijas modeļiem un premjera amata kandidātiem prezidents sāks nākamnedēļ. Šīs valdības mūžs bijis trešais īsākais neatkarīgās Latvijas vēsturē, bet Kariņš otrais ilglaicīgākais premjers. Vairāk stāst Madara Līcīte. Ar baltu mapi, kurā atrodas demisijas raksts, Krišjānis Kariņš šodien devās pie valsts prezidenta Edgara Rinkeviča. Kā es biju solījis, es šodien atnācis ar valdības demisijas rakstu. Paldies! Abām amatpersonu saruna ilga nepilnu stundu. Pēc tās valsts prezidents atklāja, ka jaunās koalīcijas veidošanā aicina izvirzīt virsmērķi līdz 2030. Gadam Latvijai sasniegt Eiropas Savienības vidējo labklājības līmeni, īpašu uzmanību pievēršot izglītībai un zinātnei, investīciju piesaistē un reģionālās un ekonomiskās nevienlīdzības mazināšanai. Tāpat uzmanību pievēršām veselības aprūpei un valsts ārējai un iekšējai drošībai. Sarunās ar partiju pārstāvjiem aicināšu politiskos spēkus sniegt savu redzējumu šo mērķu sasniegšanai. Nākamā valdība var un tai vajag ielikt pamatus šī mērķa sasniegšanai. Prezidents nākamnedēļ sāks konsultācijas ar Saeimā pārstāvētajiem politiskajiem spēkiem un sagaida, ka jau dažu nedēļu laikā Saeimai būs iespēja balsot par nākamo valdību. Prezidents neizslēdz iespēju, ka konsultācijās ar partijām izskanēs arī citu premjera amata kandidātu vārdi. Mēs esam demokrātiska valsts, un jā, tas ir iespējams, ka konsultācijās tiks nosaukts vairāk nekā viens kandidāts. Kariņš pateicās sabiedrībai par iespēju ieņemt premjera amatu. Viņš neatklāja nākotnes nodomus, vien sacīja, ka politika nepametīs. Es esmu ievēlēts Saeimas deputāts, es neplānoju aiziet no politikas un faktiski esmu atvērts dažādām iespējām nebūt nejūtos, ne noguris, ne sevi izsmēlis. Kariņa valdība turpinās strādāt, līdz Saeima apstiprinās nākamo valdību. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.